Krievijas vēdienas rītā apšaudījusi Harkivu un Harkivas apgabalu. Viena no ienaidnieka raķetēm pilsētā trāpīja universitātes 5-stāvu ēkai un nodarīja nopietnus postījumus, bet otra ielidoja teritorijā pie dzīvojamās ēkas. Saspringta situācija saglabājas arī citviet. Rietumu sabiedrotie piektdien solīja kārtējo militāro palīdzību Ukrainai. Tas noticis laikā, kad Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis turpina mēģinājumus iegūt sarežģītākus un smagākus ieročus. Un, lai analizētu kara gaitu, uz sarunu mums pievienojas zemesardzes 1. Rīgas brigādes komandieris pulkvedis Kaspars Budāns. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nu februārs, protams, ka liecina, ka drīz jau tiešām būs pagājis gads kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā un tur īstenotā kara. Vērtējot tos pašreizējos aktuālos notikumus, kur Ukrainā šobrīd ir vissarežģītākā situācija, visasākās kaujas, vislielākās cīņas? Pēdējās nedēļas turpinās, protams, Krievijas jau tāda agresīvāka vai intensīvāka rīcība tieši austrumos, kas tāda bija novērota. Vairāk priekšnosacījumi tam noteikti ir. Mēs noteikti tagad, ja paskatāmies atpakaļ, varam redzēt, ka tās iespējams ir tās sekas, kas ir izsludinātā mobilizācija Krievijā. Tad tie pāris mēneši, 3-4 mēneši pagājuši, un tiešām šī informācija, kas nāk no frontes, liecina par to, ka cilvēku pārspēkā viņi iespējams vai spēka daudzumā šobrīd pat sasnieguši lielākus skaitļus nekā tas bijis pirms gada, kara uzsākšanas brīdī. Tā labā ziņa varbūt Ukrainas pusē, protams, ka tie daudzumi karavīru, ko šobrīd viņi met un pamatā redzam austrumu frontē, tad, protams, nav tik labi sagatavoti, kādi tie spēki bija kara sākumā. Tāda gan attīstīt, viņiem iespējams pieņēmums, ka trūkst gan pieredzējušu un apmācītu un motivētu iespējams arī līderu. Apmācītas un pieredzējušas tehnikas un ieroču apkalpes un operatori, ja, tas varētu būt savstarpēji. Bet skaidrs, ka Krievijas puse manā uzskatā varbūt pagaidām tas nav vēl pats tas gaidītais pavasara ofensīvas sākums. Vairāk izskatās pēc mēģinājumiem taustīties izlūkgājieniem, varbūt arī kādas maldināšanas operācijas, lai Ukrainas puse īsti nesaprast, kurā virzienā varētu darboties, vai tas būs vairāk Luhanskas apgabals, lai atgūtu tur robežas, vai varbūt tomēr dienvidos. Personīgi no tās informācijas, ko šobrīd var salikt kopā un izvērtēt, tad man liekas, ka tomēr tas mērķis būs tiešām vairāk Doņeckas pašs centrālais apgabals, tā tur robežas atgūt. Kaut gan vienlaicīgi tas arī iet tādās zināmās pretrunās, jo visa gada garumā, mēs redzam, ka Krievijai tas varbūt sektors ir bijis, kur tie panākumi ir bijusi vismazākie. Pamatojums tam, ka tur ir vislabāk sagatavotie pieredzējušie gadiem ilgi Ukraiņu spēki. Jā, bet iespējams ar šīm aktivitātēm citur visur frontē viņi mēģina arī saraustīt Ukrainas pusi un tomēr triekties tur. Bet precīzi, protams, mēs nevaram pateikt. Jā, nu, Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis ir izteicies, ka viņam nu teju katru dienu tajās savās uzrunās ir nācies teikt, ka šodien situācija ir bijusi smaga. Viņš ir, ka un tagad man kaut kā jāmēģina tas pastiprināt un likt cilvēkiem saprast, ka nu tā kļūst arvien smagāka. Jūs nedaudz jau ieskicējāt, bet vēl varbūt mazliet par to, jā, nu par tām Ukrainas aizsardzības pozīcijām vai ir tie signāli, un vai mēs kaut kā redzam, ka viņas vājinās, vai ka, nu, ka ir kaut kādas vēl lietas, ko var darīt, vai kas varbūt jau ir nokavētas? Pozīcijas, protams, ir izveidotas, nostiprinātas, vājinātas. Viņas tiek ar to, ka ir nemitīgi uzbrukumi, ko turpina šis daudzums ar karavīriem, ko Krievijas puses spēja piegādāt. Ne tikai Bahmutas tagad apkārtnē, ja, kur tomēr pamazām jau sāk atzgūt taktisko iniciatīvu un vairākas apdzīvotas vietas tiek pārņemtas Krievu pusē, bet arī jau pie Vuhledaras mēs redzam un arī vairāk varbūt uz ziemeļiem tajā virzienā, kur šīs pozīcijas vienkārši neiztur to spiedienu. Un ja ne uzreiz tiek pārņemtas, bet varbūt ir spiediens uz to, ka tiek Ukrainas puse atmest vairāk jau dziļumā uz nākamajām. Pagaidām gan nevar teikt, ka to tas varētu radīt kādu strauju tālāk Krievijas puses izvirzīšanos un pāriešana jau kādā operacionālā dziļumā saņemot jau lielākus mērķus, bet iespējams tagad ir skriešana pa laiku, ja, cik kas tad būs ātrāk. Abas puses to ļoti labi saprot,
ka šis ir tas mirklis, kad vai nu Krievijas pusē ir jāpārvar šai fronte, līdz vēl rietumu bruņojums ir integrēts Ukrainas pusē. Savukārt Ukrainas pusē jāspēj maksimāli noturēt šīs patreizējās līnijas, jāizmanto tas bruņojums, kas ir viņu rīcībā, lai varētu satriekt varbūt Krievijas puses koncentrēšanos un liekt viņiem izjaukt šos viņu mērķus un plānus par pretuzbruku. Jā, jūs minējat arī šos rītumu piegādes, un nu, te ir stāsts par tiem Leoparda tankiem, kur bija ilgas diskusijas atsevišķās valstīs, tomēr tās arī tiks piegādes. Ukraina paziņojas, ka neizmantos rītumu ieroģus pret mērķiem Krievijā, bet nu, tas jautājums, jūs minējat integrāciju, šo ieroģu integrāciju, vai šo militāro piegāžu pātrināšanu vispār var šobrīd kaut kā veicināt, un cik tad ilgi tādam Ukrainas karavīram, Ukrainas aizsardzības sistēmai kopumā, nu nākas pielāgoties tiem jaunajiem ieročiem, kas tiek piegādāts, un ko tas nozīmē tādā kara turpmākajos procesos? Pirmkārt, jau mēs redzam, cik sekmīgi ir visus šos 11 jau 12 mēnešus Ukrainas puse bijusi, pielāgojoties, adaptējoties savu taktiku, rīcību, plānus un arī tehnikas maiņā. Ja, tas nebūs nekas jauns. Katra sistēma, protams, prasīs dažādu šo laiku, kas nepieciešams. Ja, es domāju, daudz ātrāk, ja viņi saņems šīs jaunās tālākas darbības jau raķetes, tas būtību nemaina vairāk tikai tik, cik mērķa atrašana un pareizāk pielietošana. Skaidrs, ka lielākais izaicinājums tieši būs ar pruņu tehniku, tanku, ja tas ir gan ar nodrošinājumu zinā loģistikas ziņā smags jautājums, es pat domāju vairāk nekā integrācija ar karavīru apmācību, apkalpi apmācību, tas būs vairāk tieši loģistikas un nodrošinājuma integrācija, lai šie tanki nepalikti jau pēc pirmajām kaujām bez munīcijas, bez degvielas, kā mēs to redzējām no Krievijas puses pēc pirmajām trīs dienām. Jā, bet tas noteikti prasīs vēl pagaidām zinām laiku. Bet es skatos to optimistiski, ka tomēr tām piegādēm, kas jau šobrīd ir, un pēc tam, ka ātrāk varētu dabūt šīs tālās darbības raķetes, tomēr ir prasmīgi Ukrainas puses pielietos. Izlūk informāciju, es domāju, viņi saņem no rietumu sabiedrotājiem un paši ir ļoti spējīgi tiešām saprast, kur un arvien vairāk tas tomēr pretuzbrukums no Krievijas puses, ņemot, zinot viņu taktiku, prasa to, ka viņi koncentrēs samasē lielus spēkus kaut kur. Un tas, protams, ir ļoti viegli apdraudāms ar šīm tālās iedarbības ieročiem. Vēl mediju vēstaka Ukrainas aizsardzības ministrs Aleksijs Reznikovs šodien varētu pamest savu amatu, un par viņa pēcteci varētu kļūt pašreizējais izlūkdienesta vadītājs Kirilo Budanovs. Par ko, kādu secinājumus mēs varam izdarīt no šādas amatpersonu iespējamās rotācijas? Grūti man teikt, tev to es tā nebūšu analizējis, vai tur ir kādi citi mērķi. Protams, par Budanovu runājot ļoti prasmīgi, viņš sev parādījis visu kara laikā un pirms kara viens no tiem retajiem, kas diezgan precīzi balstoties sev pieejamo informāciju, ir paziņojis par iespējām Krievijas puses darbībām. Ļoti veiksmīgi arī savus dienestus vadīs, lai tiešām Ukrainas puse spētu rēģēt un darboties un noturēt un nezaudēt šo karu pagaidām. Runājam vēl par Baltijas valstīm, tad pat labā notiek ASV operācijas Atlantika Resolve spēku rotācija, tāpēc Latvija aktīvi tiek arī pārvietot bruņtehniku no sociālajos medijos. Cilvēki jau publicē bildes ar video un ar šo tehnikas pārvietošanu, un dažreiz arī parādās teksts, nu, ka notiek gatavošanās karam. Kā jūs viņiem likt saprast, ka nu, faktiski jau šāda tehnikas pārvietošana mūsu valstī nav nekas jauns, un ko šī operācija un šī spēku rotācija vispār nozīmē? Jā, Atlantika Resolve operācija ir īstenībā jau 8 gadus pēc notikumiem Krimā 2014. Gadā jau ASV Savienotās valsts nosūtīja savus pirmos spēkus, un kopš tā laika patstāvīgi lielākā vai mazākā mērā bruņotie spēki no Amerikas Savienotām valstīm ir bijuši šeit, Baltijas valstīs. Rotācija notiek, kad arī ASV puse trenē sevi vingrina par to, kā spēkus var ātri pārsviest uz dažādām vietām Baltijas valstīs, gan arī spēku atjaunošanu, iesaistot arī daudz dažādus spēkus. Tās ir gan bruņotas apakšvienības, gan aviācijas apakšvienības. Tāpēc šī ir kārtējā rotācija, kur gan saistībā ar apmācībām, kas turpmāk plānot Baltijas valstīs un Latvijā, ierodās atkal šeit, nomainot iepriekšējos spēkus, lai vairāk pēc iespējas arī vairāk sabiedroto vienības gūst pieredzi, esot šeit, saprot šo situāciju un veido arī mūsu savietojamību ar mūsu spēkiem un citiem sabiedrotajiem spēkiem, kas jau atrodas Latvijā. Jā, un kā jau minēju, tas nav nekas jauns, un tas jau, protams, ir visas drošības jautājums. Nu ko, paldies par tādu plašāku analīzi arī kara kontekstā, un paldies par sarunu šorīt. Paldies. Zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandieris pulkvedis Kaspars Pudāns šorīt pie